coach. And your slam is just piano and vocal. Vēl pavisam gaisā ir pēdējās lietas lāzes, bet gaisā, skatoties debesīs, jūs redzat varavīgs. Tās krāsas, tas skats, kā pārējais tilts no vakardienas uz šodien. Kā pārējais tilts no pagātnes uz nākotni. Šogad Latvijas mākslas migrošanai 65 gadi. The rainbow is a bridge to connect 65 years of legendary history of Latvia and gymnastic in present day to a promising future. Esiet mīļi sveicināti starptautiskajās sacensībās Baltijas aplis 2012. Ladies and gentlemen, please welcome to the Baltijas aplis.